Gunārs Meijers un Leons Briedis. Labdien! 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 Šogad man par patīkamu pārsteigumu Gunārs Latvijas Radio 2 atsūtīja savu jauno singlu, kur dzejas autors bija Leons Briedis, un šī singla nosaukums bija Saki man, ko mēs pašreiz arī klausījāmies. Tad pēc brīža parādījās jauns singls Ja tu esi mežābele, un tad arī pēdējais jaunākais singls, kas tika mums šeit fonotēkā pievienos, tas ir Līst, arī ar Leona Briedža dzeju. Tad es sapratu, ka kaut kas briest. Trīs dziesmas, autori vieni, jūs esat studijā un nevar neuzprasīt šo jautājumu. Vai būs arī turpinājums? Gunār. Īstenībā jau melnais darbs ir izdarīts. Pats galvenais, ka Leons manā uztverē uzrakstīja mīļas, sirsnīgas un nebaidoši šī vārda ģeniāls teksts. Un man bija ļoti viegli taisīt mūziku. Jā. Un visam albumam, manam 60 gadu, kas nākošu gadu Latvijas 100 gadā iznāks. Jā. Martā ar koncertu 21. Tieši tajā dienā. Nu, varam uzskatīt tikai tehnikas jautājumus viņu pabeigt. Tātad mērķis ir nosprausts Latvijas 100 gadē, jeb 21. martā. Jā. Būs tavs īpašais albums, kura nu šie daži singli ir kā priekšvēstnes no jūsu kopējās sadarbības. Es piebildīšu, ka albums iznāks jau novembrī uz 99 gadu jubilē. Jā. Bet nu, tas koncerts, protams, manā dzimšanu dienā. Nu, mēs gribētu, es domāju, ka arī Leons tā domā, ka nu, gribētu klausītāju vērtējumam jau tā lēniņām jau, nu, šo to jau labi, parādīt jau iepriekš. Kā tad sākās jūsu sadarbība vismaz ceļā uz šo albumu? Mums iepazīstināja ceļojums. Ceļojums? Tieši tā, jo pirms gada augusta nogalē, pateicoties mūsu abu kopējam draugam, Jānim Diskačam, vēsturniekam, ar kuru kopā es studēju Latvijas universitāti vēl taisa tālajos 70. gados, viņš mūs uzaicināja ar Gunāru pavizināties ar jahtu no Varkaļu ostas līdz Daugavgurības cietoksim pa Buļļupi un pēc tam pa Lielupi iebraukt jūrā. Nu, liktenim lab patikās, lai man blakus sēdētu Gunārs un lai es sēdētu blakus Gunāram. Un tā vārds pa vārdām mēs sākām runāt un sapratām, cik daudz mums ir kopīga, cik labi mēs saprotamies, cik labi mēs vienādi gandrīz vai jāsaka jūtam šo pasauli, dziesmu, mūziku, vārdus. Un es ar lielu prieku todaļ pats sapratu, ka Gunārs ir apveltīts ne tikai ar absolūto dzirdi mūzikā, bet viņš ir apveltīts ar absolūto vārda dzirdi, dzejas dzirdi. Un tāpēc man bija tik viegli šos dažus mēnešus, kopš mēs ar Gunāru strādājam, būt kopā ar viņu un strādāt ar viņu. Pat nemanot, viss šīs dziesmas tāpat nemanot. Un šī pirmā dziesma par Liepiņu, tā ir, nu, varbūt pirmatskaņojums, tas gluži nav, varbūt ir pirmatskaņojums. Bet visādā ziņā es varētu teikt, tā simboliskā ziņā tas ir pirmpublicējums. Jo nekad nekur šis dzejols nav publicēts. Tas ir nu, atskanies kopā ar Gunāra dziesmu. Šis dzejols tika uzrakstīts speciāli Gunāram. Tāpat kā arī pārējie mani dzejuļi, kas ir nonākuši Gunāra rīcībā, tie visi arī ir, izņemot, varbūt ļoti ratus ir kaut kur līdz šim laikam bijuši publicēt, bet pārsvarā tie visi ir tapuši Gunāram. Un es ļoti priecājos, ka Gunārs man ir nu, kļuvis par vienu no tuvākajiem draugiem dzīvē. Šā vārdu viss īstākā nozīmē ne tikai mans domu biedrs, bet arī mans draugs, ar kur es varu saprasties, jo mums saista šī garīgā asins ratniecība, kas ir pats svarīgākais. Mēs saprotam viens otru no pusvārtiem. Tad jau liekas būs jautājums, kā jūs vienojāties par dzeju, par dzejoļiem, par vārdiem, par domu lidojumu attiecīgi šajos dzejoļos. Ko tad Gunāram tā kā vajadzētu vai ko jūs viņam piedāvājat? Nu, īstenībā bija tā. Tajā momentā, ka mēs no jaktas, jeb no kuģīša nokāpām krastā, siedzērām tēju pie galdiņa, krastā ar kopējiem viesiem un
Un kaut kā mēs sēdējām blakām, es spēlēju savus dziesmas ar saviem vārdiem. Leons man bija vat metru attālumā, un viņš visu to vakar klausījās, ja, ko es daru. Un tad vienkārši bija tā, ka es nezinu, kurš pirmais uzrunāja. Man liekas, mēs reizē viens otru uzrunājam, ka mēs esam vajadzīgi. Un viņš man saka, nu, Gunār, es tev tās dzejolīšu varbūt uzrakstīšu, tu pamēģini kādu mūziku uztaisīt. Nu, nevis uztaisīt, bet uzrakstīt. Protams. Ja? Nākamajā dienā skatos kompjūterā, tur ir man rakstīti Leon Dzejoļi. Es esmu šokā. Vai pirmais dzejolis, ko tu izrakstīji, arī uzreiz radīja asociācijas ar vajadzīgo melodiju, ko tad varētu tā kā šim dzejolim pakārtot? Es to dzejoli uzrakstīju 5 minūtes mūziku. Mūzika arī, jā? Kur jā. Bija šī dziesma? Saki man. Ā, saki man arī, šī arī bija, tā ko mēs sākām tieši, jā? Tā ir pirmā, jā. Ar to tieši mēs sākām. Jā. Un ļoti svarīgi varbūt būtu pateikt to, ka man ļoti patīk tas Gunārā, ja, ka Gunārs ir ārkārtīgi godīgs cilvēks. Viņš prot ļoti tā vienkārši skaidri pateikt, ko viņš īsti vēlas savā mūzikā dzirdēt un izjust. Un man tāpēc arī ir viegli ir rakstīt šos tekstus. Ne tikai tā, nu, dalām, te ir mūzika, te ir teksts, ja, kur ir vajadzīgs, tur mēs panākam katrs pretim viens otram pa kādām pussolītīm. Mēs mākam atrast šā vārdu, nu, ir ļoti nelāks šis vārds kompromiss, mēs mākam atrast to vienojošo, to elementu, kas palīdzētu dzejai iegūt pilnīgi jaunu kaut kādu elpu skanēju mūzikā. Jā. Mūzikai kaut kā atraisīties ar vārdu, ar tekstu, ar dzejas palīdzību. Jūs sēdējāt pie uguns, kur arī Gunārs stāstīja, un jūs klausījāties visu vakaru Gunāra dziesmas, kuras viņš dziedāja ar savu dzeju. Kā jūs vērtējat Gunāra dzejot prasmi? Tas bija ārkārtīgi aizkustinoši. Tas bija ārkārtīgi aizkustinoši un cienījami. Jo Gunārs gan, būdams ļoti kaudrīgs cilvēks pēc dabas, dziedāja visai pamastā un tā. Un atturīgi, ja, un mēs pat burtiski vai ar varu spiedām viņu dziedāt vēl un vēl, bet daudzas no viņa dziedātajām dziesmām, kas es nepārprotams sapratu, ka teksta autors ir viņš, jā. Mani pārsteidz viņa augstā poetiska un tā izjūta, ja, un es uzreiz sapratu, ka man ir darīšana profesionāli, ka man ļoti nepatīk, nu, piedošana, nu, amatieri, tā pusprofesionāli. Bet šeit ir darīšana profesionāli. Tā kā mūsu darbošanās jau kopš pasu sākuma bija ļoti profesionāla. Un Gunāra lūgumu izveidot kopā ar viņu kompaktdisku, ja, es uztveru ārkārtīgi nopietni, kā jebkuru darbu, un izturos pret to ārkārtīgi nopietni, ļoti kritiski arī pret saviem tekstiem. Un ļoti daudz, ko arī esmu gatavs tajos arī labot un mainīt, ja to prasa mūzika. Gunārs ir prasījis saistībā ar mūziku kaut ko pamainīt tajos dzejoļos. Gunārs ir ļoti tolerants šajā ziņā, pat pārāk tolerants. Drīzāk es viņam piedāvāju vairākas risinājumus, jo nevienmēr esmu apmierināts ar to, ko esmu izdarījis. Bet visādā ziņā mums ar Gunāru vieno ļoti skaists mērķis. Pirmām kārtām tā varētu būt Gunāra jubileja, kas top, kas vairs nav tālēs kalniem. Varbūt tas nav pats galvenais, bet galvenais ir šis kompakt disks, kurā mēs gribētu, lai šīs dziesmas, kas būs ļoti dažādas, sākot no izteiktas lirikas, kādu mēs tagad dzirdam, pārējot pavisam citos ritmos, piedošam, varbūt var pat teikt, rock'n'rollā, ja, un tango, un valšos, ja, kādu valsts varbūt mēs pat dzirdēsim. Mēs gribam, lai šis kompakt disks būtu kā dzīve, dažāds. Kaut ko no šī kompaktdiska jaunā mēs tūdaļ klausīsimies, un tas, Gunār, cik es saprotu, būs pilnīgs pirmatskaņojums. Jā. To neviens nebūs dzirdējis, vismaz plaša auditorija noteikti, ne? Tikai sieva. Jā, un jūs arī paši rezultāti. Gunār, varbūt nedaudz arī par šo dziesmu, ko mēs tagad arī mūsu sarunas izskaņā klausīsimies. Kāds būs dziesmas nosaukums? Nu, pasakot pirms uz priekšu, jo Leons teica par tiem rock'n'rolliem, tango un rektājumiem. Tie visi ir jau uzrakstīti, tas viss ir studijā un modernāki arī ritmi un kā saka tā. Bet šodien pirmo reizi Leons dzirdēja man mūziku, viņa dzejolim Gaujmals Jāņo Krūms. Jā.
Un man jau sen arī Latvijas šlāgerkanāls prasīs, vai es nevaru kādu valsi uzrakstīt. Labi. Un tad, kad mēs nācām uz rādio, Leons man saka, viņš saka, nu, uzspēlē to valsi. Saka, nu, es prasīju Leonam, tad valsi, jo mūsu sievām ir cita dziesma mīļākā, ja? Abām ir viena. Jā, bet mums kaut kā ar Leonu tas valsts iekrīt. Jāņo Krūms. Jā, Gaumels Jāņo Krūms. Gaumels Jāņo Krūms. Tā būs dziesma, kur mēs tagad klausīsimies mūsu sarunas izskaņā. Katrā ziņā, Gunār, liels paldies tev par sarunu. Par sarunu arī paldies Leonam Briedim, kad nāc ar šeit Latvijas Radio 2 studiju. Nu tad gaidām noteikti albumu, gaidām jubileju un gaidām arī Gunāra dziesmu dzīvajā izpildījumā Latvijas Radio 2 studijā šobrīd, tagad un tūlīt. Pamesti Jāņogu krūmī, Gaujmalas pakrastē klus. Ūdeņi, ūdeņi trūmi, silgani pelēki rūs. Brienam papēc Jāņu rasu, viens otram pretī vēl mēs. Veltīgi, veltīgi prasu, kāpēc mūs kājas šur nes. Pārauzis panīcis pamest, Gaujmalas Jāņogu krūms. Atmiņas vienīgais lielākais laimes, kuru vairs neizbēgt mums. Atmiņas vienīgais lielākais laimes, kuru vairs neizbēgt mums. Pamesti Jāņogu krūmī, Gaujmalas pakrastē klus, ūdeņi, ūdeņi drūmi, zilgani pelēki rūs. Brienam papēc Jāņu rasu, viens otram pretī vēl mēs. Veltīgi, veltīgi prasu, kāpēc mūs kājas šurp nes. Pārauzis panīcis pamests, Gaujmalas Jāņogu krūms. Atmiņas vienīgais lielākais laimes, kuru vairs neizbēgt mums. Atmiņas vienīgais lielākais laimes, kuru vairs neizbēgt. Neizbēgt mums. Līdz Daugavpilī. Ar latviešu mūziku visā Latvijā. Latvijas Radio 2.